Latgalē pagājušajā gadā satraukumu radīja mākslas priekšmetu sērija veida zādzības no vecticībnieku un pareizticīgo baznīcā. Gada laikā zagļi citu pēc citi izlaupīja 23 dievnamus lauku pagastos. Tagad vainīgie ir aizturēti. Tie ir Lietuvas pilsoņi, kas organizētu zagošas svētlietas un tās sūtīja tālāk uz nelegālo tirgu Eiropā. No nozaktajām sakrālajām vērtībām ir izdevies atgūt tikai niecīgu daļu, un tas ir neatsverams zaudējums Latvijas kultūra vēsturiskajam mantojumam. Un turpina kolēģi no Latgales televīzijas. 2012. Gadā kopumā no pareizticīgo un vecticībnieku dievnamiem tika nozagts 141 reliģiskais kulta priekšmets. Pie aizturētajām personām policija atrada vien 10. Šobrīd priekšmeti ir identificēti un atdoti atpakaļ īpašniekiem. Informācija par nozagtajām svētbildēm ievietotā arī Interpola sistēmā, integrēta sistēmā. Tā kā informāciju mēs pārbaudām regulāri, un es ceru, ka būs vēl atrastas dažas svētbildes. Organizētā noziedzīgā grupa sadarbojas ar līdzzinātājiem arī Latvijā. Viņa laupīšanas objekti bija lielākoties attālāki lauku dievnami, kuri reti ir apmeklēti un nav aprīkoti ar signalizāciju, lai gan zagļiem nebija šķērslis arī modernās tehnoloģijas. Bija apzagti arī dievnami, kuri bija aprīkoti arī ar signalizāciju, tā ir skaita. Darbojas viņi zagļi ļoti profesionāli. Nu, es ceru, ka tuvākā laika problēma vismaz ar šitu grupu ir atrisināta. Tas neturpināsies. Ja turpināsies, nu, tad vietējā līmenī. Šobrīd pareizticīgo baznīcas Latgalē ir aprīkotas ar signalizāciju, savukārt vecticībnieku lūkšana nami vien daļēji. Šīs konfesijas pārstāvi lūdza valsts atbalstu, tomēr lūgums tika noraidīts. Rēzeknes pilsētas domes signalizācija ierīkošanai tagad ir piešķīrusi 5000 latu. Nikto negarantīrot. Nevar garantēt, ka šādi gadījumi nenotiks atkal. Protams, saglabāsim uzmanību ar mūsu līdzību esošajiem līdzekļiem. Kaut ko ierīkosim signalizāciju, agitēsim cilvēkus, lai skatās. Nesēdēsim rokas klēpī salikuši. Lai saglabātu kultūru vēsturiskās vērtības, problēma nav vien finanšu trūkums. Policija meklējot nozagtās lietas pat īsti nezina, kas jāmeklē, jo nav pieejama fotogrāfija vai arī aprakstu par tām. Tiklīdz notiek kāda zādzība, tad šīs fotogrāfijas nav nekur. Viņa nevar pat pateikt, kā izskatījās, kādas īpašās pazīmes ir katrai ikonai vai kādam mākslas priekšmetam nozagtajam. Šobrīd ir uzsākts darbs pie kopīgas datu bāzes izveides. Tā kā Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija nav speciālista, kas varētu šos datus apkopot, dievnamu pārstāvi ir aicināti darīt to paši. Tomēr darbs notiek gausi, jo vecākiem priestariem nav pieejami fotoaparāti un datori. Kā arī ir gadījumi, kad priestari nemaz nevēlas publiski rādīt sakrālās vērtības. Aizbraucot arī mums, iestādēju uz dievnamiem, cilvēki zina, ka zog, ikonas un zog citus rituālos priekšmetus viņi vienkārši neļauj fotografēt, bet viņi nefotografē arī paši. Psiholoģiskais aspekts, finanšu trūkums un arī nevērība no valsts puses ir radījusi pamatīgu robu Latvijas kultūrvēsturiskajā mantojumā, jo pēdējo gadu laikā Latgalē vecticībnieku un pareizticīgo priekšmetu ir zaudēti teju 80% apjomā. Lāsma Zuta, Vitālijas Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.